Saeimas vairākums šodien noraidīja divu parlamenta opozīcijas partiju pieprasījumu par neusticības izteikšanu aizsardzības ministrei Inārai Mūrniecei saistībā ar 220 miljonu eiro vērto iepirkumu pārtikas piegādēm nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Kaut arī uz līguma nav Mūrnieces paraksta, daļa deputātu uzskata, ka ministrei jāuzņemas politiskā atbildība. Turpina Madara Līcīte. Izteikt neusticību aizsardzības ministrei rosināja partijas Latvija pirmajā vietā un stabilitātei. Deputāti pauda neizpratni, kā samērā mazai firmai Zīdari Zēl izdevies iegūt tiesības nodrošināt loģistikas pakalpojumus pārtikas piegādēm nacionālajiem bruņotajiem spēkiem nākamajos 5 gados. Iepirkums ir 220 miljonu eiro vērts un sāks iepriekšējā aizsardzības ministra Arta Pabrika laikā 2021. Gada oktobrī, bet noslēgts pērnā gada 22. Decembrī. Tas liecina vai nu par neprofesionalitāti, tieši vadības neprofesionalitāti, iespējams cilvēks nav saskāries ar kaut kādu finanšu risku vadību. Mūrniece skaidroja, ka 4 dienas pēc tam, kad bija stājusies amatā, tika pabeigta līguma noslēgšana par šo iepirkumu. Viņa uzsver, ka par līgumu neko nav zinājusi un nav arī to parakstījusi. Pakalpojumu saņēmēji ir 8 nacionālo bruņoto spēku iestādes un arī līgumu parakstījušas 8 amatpersonas, kas katru pārstāvēja atsevišķu NBS iestādi. Es nebaidos no atbildības, bet es vēlos atbildēt par to, ko es esmu vai neesmu darījusi, nevis uzņemties atbildību par kāda cita ministra laikā pieņemtiem lēmumiem, vēl jo vairāk tāpēc, ka iepirkuma komisijā ir deleģēts ministra politiskā biroja pārstāvis. Koalīcijas partija deputāti debatēs uzsvēra, ka notikušajā nesaskata Mūrnieces vainu un viņai amats nav jāatstāj. Nešķiet arī korekti tāpēc pārmest to ministrei, ka viņa nav zinājusi 4 dienu laikā izpētījusi visās 11 padotības iestādēs, kādi iepirkumi pirms 2 gadiem ir izsludināti. Apvienotā saraksta ieskatā Ināra Mūrniece nav politiski atbildīga par šo iepirkumu. Apvienotā saraksta ieskatā par šo iepirkumu politiski atbildīgs ir iepriekšējais ministrs Artis Pabriks. Neusticības izteikšanu Mūrniecei atbalstīja 19 deputāti, pret bija 55, bet 14 parlamentāriešu balsojumā atturējās. Kamēr aizsardzības ministrijas sāktās dienesta pārbaudes turpinās, arī ģenerāla prokuratūra sākus pārbaudi par bruņoto spēku pārtikas iepirkumu. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.